Dargie klausītāji, vai elektroautomašīnas ir tā vērts, lai investētu, vai uzņēmumiem ir vērts iegādāties elektroauto? Vispār elektroauto šīs dienas podcastā, tāpēc mēs uzaicinājām divus ciemiņus, kas saprot lietu. Energoefektivitātes kontekstā Edgars Kudurs, kurš tad stāstīs par to, kā nofinansēt energoefektīvas investīcijas, un savukārt Māris Avotiņš ir atbildīgs par fiksiju kompāniju, tā nodibināšanu un visu filozofiju aizmugurē. Lemt lūdzu. Labdien. Labdien. Ok, Māri, tu esi, varbūt tev arī metīsimies klāt. Kad nodibināji fiksiju elektroauto parku, ko sharing mūsdienās sauktu, un kā tas darbojās? Kādi tā pirmās pieredzes dienas, nedēļas, mēneši? Mm-hmm. Nu jā, nu tā labā ziņa tāda, ka mēs jau sākām vēl gada atpakaļ ar elektriskajiem skrējertiņiem, tāpēc tā pirmā pieredze nebija, teiksim, kā saka, tik nervoza, tad, kad mēs palēdām automašīnas. Bet, ja mēs tieši tagad skatāmies par elektriskām automašīnām, nu, tad jāsaka, ka ir, ka no pirmās dienas teksim, cilvēki ļoti, ļoti intensīvi sāk lietot. Bija pat pašā sākumā tā lielākā problēma bija tāda, ka, nu, ja tu gribēji kaut kur aizbraukt ar viņu, tad tuvākā tur atradās teksim, 15-20 minūšu gājiena attālumā. Rezultātā bija ļoti grūti. Tā kā es no paša sākuma nolēmu, ka, lai es saprastu, kā tas viss strādā tieši ar elektriskām mašīnām, tad es ātri pārdevu savu esošo hibrīdu. Tad man tas bija diezgan liels izaicinājums pašā sākumā tikt pie tās mašīnas. Bet šobrīd, nu, ir, kā saka, vairāk kā mēnesis jau pagājis, un man liekas, tās atsauksmes ļoti labas gan par pašu mašīnu, gan par ideju kā tādu. Ok. Es paskatījos CSDD statistiku. Pagājušā gada laikā bija reģistrēts aptuveni 735 automašīnas. Uz šobrīd ir 836, tātad 101 mašīna nāk uz klāt. Uz kā rēķina? Es zinu atbildi. un atbildi ir nepareizi, tāpēc, ka uz mūsu rēķina ir nākuši klāt tikai 41 mašīna. Jo statistika nāk, man liekas, tur sadalīt pa ceturkšņiem. Jā. Tā kā mums būs arī ļoti, ļoti liels pieaugums vēl arī nākošā ceturksnī Latvijā automašīnu reģistrēšanā. Bet, manuprāt, Māris labu lietu ievies, mazliet korekciju mūsu šodienas tematikā, ne tikai elektroautomašīnas, bet mobilitāte kopumā. Tieši elektromobilitāte. Un tas ir tas, ko es gribēju Mārim arī prasīt, bet viņš atbildēja, ka viņi jau jūs sākušajos kreditiņiem patiesībā savus gaitas. Un kāda bija tā kopējā pieredze pie pirmā gada? Nu, kā man visi paziņas sekta, priekš manis kā bijušā baņķiera, kas 25 gadus nostrādājas finanšu jomā, pārslēgtas uz skrērtiņiem, kad nu, tas sākumā visiem likās kaut kas pilnīgi nesaprotams. Bet man liekas, ka tā pieredze patiesībā bija ļoti laba, jo nu, faktiski kā mēs uz to skatījāmies jau uz skrērtiņiem. Katrs no mums kādreiz bērnībā ir braucis ar skrērtiņu, bet, nu, protams, ne elektrisku. Tad šeit bija faktiski tā vienreizējā iespēja, teiksim, visiem sākt ar viņiem braukt. Un lielākā baža, protams, bija tāda, ka vai cilvēki, kuram ir vairāk 18 un 20 gadu, vai viņš jau kad uzkāps uz tā skrērteņa. Un tādēļ no pirmās dienas mēs mēģinājām teikt, ka, nu, kad jā, kad gan sievietes var aizbraukt uz operu, gan mums bija pagājušo gadu arī gadījums, ka viens mūsu klients aizbrauc uz valsts prezidenta inaugurāciju ar mūsu skrērteni. Tā kā, nu, faktiski jā, tu pat skrērteni tu var izmantot visur, kur, un ir kaut kādas situācijas, kur viņš ir vislabākais instruments, kā nonākt no punkta A līdz punktam B. Okay, mēs ar Kristiānu arī šodien mums ir vārdi jaukšanas diena. Mēs ar Kristiānu arī šairojam reizē vienu skrējuteni. Tas tās diezgan jaudīgs un reizē pašam paliek mazliet bail pat viņu braukt. Mm. Tā ir, bet klau, bet te pašā laikā no biznesa perspektīvas, zin kā, nu, ir protams, tās dziļās sarunas par dabas glābšanu, mm-hmm. zaļo domāšanu un zaļo mobilitāti. Te pašā laikā vai uzņēmumiem ir jāinvest elektroauto vai nav? Kāds ir tavs tās pirmās pārdomas? Mm. Nu, droši vien tā īsumā, skatoties uz to, man liekas, ka mēs esam pienākuši jau ļoti, ļoti tuvu tam punktam, kad nepirkt elektroautomašīnu uzņēmumam patiesībā būtu ļoti, nu, kas saka, muļķīgs lēmums, jo uzņēmumam tomēr, tu priekš sevis pērts varbūt dažreiz ļoti iracionāli, uzņēmumā tu tomēr gribētu būt vienmēr ļoti tā kā izsvērts racionāls. Un šobrīd, man liekas, ja mēs saskaitam kopā visus tos plusus un mīnusus, kas ir, tad man liekas, kad ir, nu, gandrīz jau tas, kā saka, svaru kausus pārslēdzies uz to, kad jāpērk ir elektromašīnas. Un kā piemērs, teiksim, man liekas, tas, ko, nu, mēs visi zinām, jā, kad ir, ja tu atrodies pilsētas centrā, tad tev stāvvietas bez maksas. Ja tu, nezinu, tā, kad lieto elektrību, viņi noteikti ir lētāk nekā teiksim, benzīns vai dīzels, tad sanāk, nu, protams, ja tu brauc uz jūrmalu, tev arī ir savs bonus, bet ir, nu, man liekas, daudz tādas lietas, teiksim, ko tu varbūt tā kā
varbūt līdz galam nezinu. Viens ir tas, ka, piemēram, elektriskajām mašīnām ir daudz lētāks, teiksim, ikgadējais servis, jo faktiski es varu šeit kļūdīties, bet kaut kur es lasīju, kad tas ritošo detaļu skaits, viņš atšķirās nu, reizēs kārtās, pat, teiksim, cik ir elektriskajai mašīnai un cik ir benzīna. Un tādēļ, nu, faktiski šobrīd, nu, mēs teiksim, paši tur pareitinājām priekš sevis, ja mēs tieši skatītos uz uzņēmumu un pieņemt ļoti elementāru scenāriju, ka viens nopērk, teiksim, elektrisko mašīnu, kas, pieņemsim, maksā, nu, pieņemsim, 33 tūkstoši, un savukārt nopirkt analogu kaut kādu benzīnu mašīnu, kas maksā, tur, teiksim, 22 tūkstoši. Viņas varētu būt diezgan salīdzināmas, es pat teiktu, ka tā elektriskā mašīna būtu par, nu, pakāpīts tā kā foršāk nekā benzīna. Un faktiski, tu sarēķinātu 5 gados, kas tad tur sanāk, tad īstenībā tā starpība ir ļoti jau nebūtiska. Teiksim, tur sanāk apmēram 2,5 tūkstoši ir tā starpība, cik it kā uzņēmumi vairāk izmaksātu tieši šīs benzīna mašīnas izmantošanu. Tur, protams, jāņem vēl viena lieta vērā, kad nu, jau ir virkni valsts, kuras sāk aizliegt tirgot, teiksim, benzīna mašīnas. Ko mēs no tā varētu secināt visticamāk, ka tas, ko mēs domājam, cik mūsu benzīna mašīna maksās pēc 5 gadu, mēs varētu ļoti ievērojami kļūdīties, jo benzīna mašīna cena visticamāk nākošo gadu laikā sāks slīdēt daudz straujāk lejā. Savukārt elektriskām mašīnām, nu tas visi baidās par ko, kas tad notiks ar to bateriju, bet tām baterijām jau pat ražotājs dod tur 160 tūkstoši, man liekas, 8 gadu garantijas gandrīz lielākajai daļai, tā kā faktiski kā, nu, kā smejoties mašīna ir mazāk izturīga nekā tā baterija, pa ko mēs visvairāk uztraucamies. Tāpēc es domāju, ka šobrīd, ja jūs esat, nu, teiksim, uzņēmums un jūs domājat par to, teiksim, ot, pirkt tādu vai tādu, es noteikti ieteiktu vismaz tur 15-20% no autoparka veidot, teiksim, tieši elektrisko mašīnu. Tur, protams, ir vēl viens faktors, kad šodien daļ visiem covidiem un nesapratnes, kas tad, kur tad viss notiks, tad noteikti nevajag visus mašīnas pirkt pašiem. Priekš tam ir arī koplietošanas, visi pakalpojumi. Tā kā, nu, faktiski jā, man liekas, mēs esam tādā lielas tā kā pārmaiņa, teiksim, priekšvakarā. Māris, skatos uz aprēķiniem, tiešām te ir izrēķinās tīri matemātiski, pēc tam varēsim arī tabuliņu parādīt, proti pie 18 tūkstoši nobraukumu 5 gadu laikā, tur tā atšķirība principā nu, ir ļoti minimāls starp to, vai tu lieto elektroauto, vai tu lieto iekšdedzes dzinēju mašīnu, vai ne? Un te pašā laikā, kad tu iegādājies automašīnu, tas sākotnējā pārmaksa, nu, nosacīja pārmaksa lielāk, tā starpība ir aptuveni kaut kādi, varētu būt 10 tūkstoši vidēji kompaktas klases mašīnā, ja? Tā varētu būt, jā. Ok, sākotnēji samaksā vairāk, pēc tam tas dzīves laikā izlīdzinās uz samazinātiem rēķiniem. Edgar, vai tas ir tas, ko finansē tirgus, privātais sektors vai altums? Jā, tad tirgus kopumā, nu, visbiežāk tās ir komercbankas, tad komercbankas, ko mēs esam redzējuši no savas pieredzes, finansē, teiksim, tā uzņēma pašpatēriņam elektroautomašīnas, tai skaitā. Savukārt tas, ko Altum var palīdzēt, ir paplašināt biznesa iespējas, ir tīpaši uzņēmi, kur vēlēs iesaistīties saucamajā carsharingā un mobilitātē kopumā. Mēs šogad esam jau vienu uzņēmumu veiksmīgi nofinansējuši. Mūsuprāt, diezgan drosmīgs lēmums bija un pamatos, bet pārdomājis lēmums bija gan no uzņēmē viedokļa, gan no Altuma viedokļa, jo pasaules tendences iet uz kāršēringu, iet uz elektromobilitāti un 100 automašīnu nofinansēšana, manuprāt, bija diezgan drosmīgs lēmums. Esam arī šovasar nofinansējuši vienu citu projektu, kas būs Latvijā tiks ražot ar elektroautobusi. Ja nemaldos 14 gabals, mēs esam tad nofinansējuši. Tas tāds nākamais vēl solis, tā kā ar Altuma palīdzību jāsaka, ka vairāk kā 10% elektro auto parka Latvijā nu jau veidojās nofinansēta tieši ar Altuma palīdzību. Tā kā, jā, mēs to darām. Ok. Jautājums, vai ir skatīts, kāda ir tā cilvēka attieksme, uzņēmēja attieksme, vai viņi vēlās tādas automašīnas pirkt vai nepirkt? Kāda šī brīža cipara sentiments? Jā. Es domāju, ka tur tas galvenais īstenībā faktors ir, nu, ko mēs arī ceram, ka šis mūsu projekts palīdzēs mainīt, ir, nu, teiksim, tagad teiksim, tā kā es pats arī visu laiku braukāju šo mašīnu, ļoti bieži cilvēki pienāk nāk klāt un prasa, nu, teiksim, ot kā tad ir. Un ir virkne tāda koncepta, nu, kas šķiet, nu, teiksim, jā, viņi 3-4 gadus atpakaļ varbūt bija taisnība, bet arpat ne visi. Viens ir tas, cik man tur stundas, tad, kad es tagad braukšu uz Liepāju, būs jāpavada pie tā lādētāja, lai es tur ielādētu nedaudz elektrības, lai es tiktu līdz galam. Nu, teiksim, atbilde pa lielam ir tāda, ka nu, tur 20-30 minūtēs var pielādēt tā, ka var turp apakaļ atbraukt. Otrs ir, nu, teiksim, cik man bieži tad tur būs jāapstājās. Nu, tagad
teiksim, mašīnas iet tur 250-350 km ar vienu uzlādu, kas priekš tādas valsts kā mums Latvijā, nu, es domāju, tur vispār nav nekāda stresa, ja, ja cilvēki, nezinu, Vācijā pāriet uz to, kur ir nu, visi autobaņi un visi, teiksim, šī lielā teiksim, gabala jāpārvar. Tad es domāju, priekš mums teiksim, ir nu, kas grēks teiksim, neizmantot tās priekšrocības, kas ir teiksim, elektriskajai mašīnai, jo viņi ir nu, teiksim, lielākā daļa vat, mūsu klienta, kā, kas saka, viņi saka, ka nu, neticam. Mēs domājam, ka nu, elektriskā mašīna, nu, tas tā kā tāds, nu, kā saka, lēns putekļu sūcējs, lēnām ieskrienās un tad, teiksim, bet patiesībā ir pilnīgi pretēji. Un man liekas, ka tas, nu, ka, kā man liekas, tas galvenais īstenībā ir, nu, vienalga, vai tas ir šāds podcasts, vai tas ir, teiksim, mazas visādas informācijas, vai arī iespēja cilvēkiem pamēģināt, ka es domāju, ļoti, ļoti drīz cilvēki pārslēgsies. Un kad, nu, kad mēs par šo projektu laidām, tad man bija saruna ar vienu uzņēmumu, kuriem ir, nu, man liekas, jau 3-4 gadus viņi izmanto tikai elektriskās mašīnas. Un tu viņi saka, nu, neviens, teiksim, tad, kad tā mašīna kaut kādu iemeslu dēļ tiek aizvest reizi gadā, teiksim, uz servisu, tad tiek vietā iedota, teiksim, iekšdedzes dzinēja mašīna. Un tad ir, teiksim, pēc nedēļas jau tā teikt prasa, nu, kad te būs atpakaļ, kad te būs atpakaļ. Un tas ir mašīnas, kurām ir tur 50-70 km nobraukums, cik tu var nobraukt. Tā kā man liekas, ka mēs vienkārši bišķi dzīvojam tā kā vakardienā, Un tad, kad mēs pārliksim tam pārtu, man liekas, ka tā lieta aizies vienkārši nu, ļoti, ļoti strauji. Es Mārim piekrītu, tāpēc, ka pie mums Altumā reālta automašīna, kas mums vienīgā pašreiz ir autoparkā, brauc tu, es, un ja nemaldos vēl vienu nodies, tā kā kolēģi. Pārējā mazliet vēl, manuprāt, baidās, jo cik es skatos, ja piemība diezgan bieži ir. Ok. Īstenībā tā ir. Es pats esmu pamanījis, katru reizi, ka es ņemu automašīnu, man administrācija saka, tu ļoti uzmanīgi, tāpēc, ka tu tikai 80%. Mans dievs, bet tie ir aptuveni kaut kādi ap 200 km, vai ne? Par ko uzmanīties? Man par Rīgu vajag izbraukt, vai ne? Bet, Māris, sapratu, tur bija arī statistika, cik cilvēki vidēji nobrauc dienā. Es nerunāju par tālajiem braucieniem, bet tā ikdienā. Nē, nu, man liekas, tāpat nav mūsu statistika. To, manuprāt, Latvija Energo bija publiskojis jau pagājušo gadu, kad viņi bija skaitījuši. Un tur, man liekas, bija tā, jā, ka tur 93% bija, kas nenobrauc virs nobrauc noteikti zem 100 km un kaut kādu 67 vai 66 bija, kas nobrauc zem 50 km dienā. Bet man liekas, ka tur tā būtiskākā štēlē ir tāda, ka, teiksim, lai kur tu brauktu, Man liekas, nevar atrast punktu Latvijā, ka tu netiks līdz nākašam uzlādes stacijai 50 km tā kā attālumā. Varbūt viss trakākā vieta, kur es arī biju, teiksim, bija Pāvilosta, kur vēl aizvien nav uzstādīts, un tur ir viena uzlādes stacija pie muzeja, bet tur vienmēr ir citas mašīnas sastājušās apkārt, viņai it kā nevar tikt klāt, jo tā ir nu, kaut kāda privātā. Bet faktiski, teiksim, par Latviju tu brauc, kur tu gribi, tu vienmēr, tu var, teiksim, nezinu, ja tu esi piesardzīgs cilvēks, nu, tad ņem tā, lai tev ir divas stacijas pa ceļam līdz tev, nu, tā kā liekas, ka varētu beigties. Nu, man liekas, ka tur ir, jebkurš šobrīd var paņemt, teiksim, šo automašīnu, izbraukāt pa visu Latviju un mierīgi, teiksim, nesatraukties, vai viņš varēs uzlādēties, nevarēs. Bet tu mēs varam apgalvot, ka mobilitāte šodien, un pat varbūt jau kādu laiku atpakaļ, nav tikai tādu turīgu cilvēku vai uzņēmumu rotaļlietas, bet tā pat tiešām ilgspējīga un pārdomās lēmums, vai ne? Nu, šobrīd es domāju noteikti, jā. Nu, teiksim, protams, tur prasītos tas, kā saka, dažreiz ir tā, ka vajag to pēdējo mazo grūdieniņu, lai viss aiziet. Un es, man liekas, arī skatījos, kad ir Pēc dažādām prognozēm ir, cik mums 2025. Gadā mums, man liekas, vajag 30 līdz 40 tūkstoši šo mašīnu. Un ot jautājums, ko varētu izdarīt, lai tur nonākt. Un es domāju, ka, nu, teiksim, kaut kāds, teiksim, tīrs, nu, tas, protams, nav simbolisks žests, bet būtisks žests no valsts puses, nezinot, katram, kas pērk jaunu elektrisko mašīnu, piešķirt, piemēram, 1000 to grantu, lai samazinātu to iegādes cenu, kas pēc mūsu aprēķina, tad pilnīgs izlīdzes varot gandrīz jau to matemātiku. Es domāju, tur, teiksim, ja mums vajadzētu 30 tūkstoši vai 35 tūkstoši mašīnu, 1000, tas būtu nu, nākošo 4-5 gadu laikā, cik 30-35 miljonu valstī vajadzētu ieinvestēt šajā lietā. A ieguvumi vienkārši, nu, kā saka, nenormāli, jo visticamāk, ka cilvēki varētu atteikties no diezgan pavecām mašīnām, un tas ietaupījums, teiksim, ko mēs neizmestu tos CO2, teiksim, debesīs, viņš būtu nu, diezgan grandiosus. Man liekas, ka tur, ņemot vērā, ka nākotnē katram CO2, teiksim, izmešu tonnai būs konkrēts cipars pretī, es domāju, mēs domātu tagad, nu, kā saka, divus soļus uz priekšu, teiksim, nevis tikai šodienā. Es domāju, ka to būtu ļoti viegli, teiksim, gan pieņemt, gan arī, nu, kā saka, realizēt. Un es domāju, tas būtu nu, nenormāls grūdienis visā tajā, jo kā
būtu 30 tūkstoši mašīnu, tad uzreiz uzņēmējiem rastos interesi, teiksim, tos pašus uzlādes punktus sataisīt daudz vairāk. Nu, tur, man liekas, virkne visādu lietu, teiksim, uzreiz aiziet tā kā pat no sevis. Jo šobrīd, man liekas, tas ir tas galvenais, kas aiztur, kad, nu, teiksim, mēs domājam par elektriskām mašīnām, tā ir, kā tā būtu aizvakardienā, nu, kā tas bija. Un filozofējam, nu, kad mums gribētos, bet kaut kad, teiksim. Nākot uz šo podcastu, starp citu, mēs sākām runāt arī ar Edgaru par finansējumu lietām. Mēs prasīja, vai bankas finansē šādas autoparkus, un atbildi bija jā, finansē, bet ja nefinansē, tad var nākt uz Altumusēm šo te valsts aizdāmu. Un tad ir jautājums, tas darbojas zem energoefektivitātes programmas, vai vajag kaut kādus īpašus priekšnosacījumus, lai saņemtu šādu aizdāmu? Jā, tad priekšnosacījumi ir sekojoši. Ja tas ir esošs uzņēmums un savu pašam pašpatēriņam, teiksim tā, autoparks ir, tad, protams, tad tie paši finanšu rādītāji un automašīnas, teiksim tā, nepieciešamības pamatojums. Nu, lai nav tā, ka mēs apgrozījums 100 tūkstoši gadā, varbūt vēl mazāk, un mums ir, mēs vēlamies nopirkt trīs Teslas. Tas var, nu, pašpatēriņam, tas varētu kaut kādā brīdī varbūt tomēr likt aizdomāties, kam tieši tas vajadzīgs ir. Savukārt, tas, kas ir saistīts ar biznesu, protams, ir biznesa plāns, biznesa pamatojumība, naudas plūsma plānotā, nu jau nodrošinājums ar zināšanām un pieredzi. Šajā gadījumā, ko iepriekš mēs minējām, klientam bija jau pieredze ar mobilitāti kopumā no pagājušā gada. Viņi zina, kā darbojās šis tīkls, viņi zina, kā darbojās šī visa struktūra. Pieliekot klāt kaut kāds papildus zināšanas no kolēģiem, tad veidojās šis biznesa projekts un biznesa plāns. Bet tas, ko es gribēju varbūt vēl tādu nelielu komentāru, tad vēl, manuprāt, būtu nepieciešams, lai veicinātu šo visu mobilitātes attīstību, varbūt kaut kādas pāris vizualizācijas, pāris tos faktus, to, ko jūs abi tagad minējāt, gan par to finanšu salīdzinājumu, gan arī par to nobraukumu. Cik tad reāli bieži maina automašīnas vidējas Latvijas iedzīvotājs? Reiz, nezinu, gadā 5-10, un ja tas ir vismaz 4-5 gadi, tad vieglāk arī pamatot, hei, ja jūs mainat mašīnas izlīdzinās, tad bez tā finanšu ieguvuma, ko jūs tā kā iegūst to equal, to izlīdzinājumu, jums arī ir ērtības. Jums varbūt ir mazāki remonti, līdz to, bet mazāki detaļas, kas jāmaina un kas dilst. Jums ir stāvies priekšrocības, jums ir priekšrocības, nezinu, tur uz uzlādēm un tā tālāk. Tā kā tas droši vien arī ir. Un plus ir nākotnē ejam vērā, pa ko mēs pašreiz vēl varbūt tā nerunājam publiski, ir tas, ka nākotnes elektrības tīkls arī būs krietni pieejamāks arī esošajām automašīnu baterijām, ka mēs varam izmantot kā priekš savas mājasēmniecības kā tādu elektrības papildus uzkrājēju vai arī elektrības izmantošanu, nezinu, tur pa nakti tu automašīnu uzlādē lētāku elektrību, tu viņu izmanto sestdienā, svētdienā, mašīna stāv garažā, tu piespēlēt lētu, izmanto viņu kā akumulatoru, izmanto sevis naktī nopietu elektrību un tādā veidā ietaupa vēl uz elektrību mājās. Tā kā tas ir tas, kas ir nākamais. Parādīsies arī iespēja elektrizēt savu māju kaut kur meža vidū, jo tu varēsi vienkārši pieslēgties ar mašīnu un tev pilnīgi mierīgi varēs pāris dienas to patēriņu, ko tev vajag tādā vienā mājā nodrošināt kaut vai no mašīnas. Super, jā, tu atbrauc uz savu lauku māju, kur tev nav elektrības pat pieslēgums, piespēlēt savu. Principā mašīna powerbanks, vai ne? Tieši tā, skatās nākotnē ne tikai kā uz mobilitāti, bet arī kā uz powerbank, jā. Mazliet produktīvs jautājums. Es skatījos pēc statistikas, tavs autoparks jau ir nobraucis 350 tūkstoši kilometrus. Jā. Jā, un te ir tā kopējais kumulatīvais aprēķins, ka tas ir aptuveni 40 tonnas CO2 izmešu, vai nekas jau ir tā kā ietaupīts vai nav radītas. Jā. Vai tas ir tas, kas tev kā uzņēmējs atrauc? Es domāju, ka tas ir, nu, kā saka, svarīga lieta, kas vienkārši, ko vedot, nu, teiksim, šo mūsu biznesu, teiksim, ko mēs varam palīdzēt, nu, teiksim, man tā filozofija, teiksim, sākot pat ar skrētiņiem, bija tāda, ka nebūs tā, ka tagad atnāks viens Messi un izglābs visu pasauli. Man liekas, ka katrs no mums darot, teiksim, soli pa solītim vai liekot tā kā pa ķieģelītim klāt, es domāju, ka tā mūsu kopējā, teiksim, kopējais vienādams iztīsies ļoti, ļoti labs un, nu, jā, nu, man liekas, ka tas ir būtisks faktors, kāpēc pārslēgties uz elektriskām mašīnām, ka tu neturpini piesārņot dabu. Es pareizi saprotu, ka ja uzņēmējs vēl nav izlēmis pats par savu autoparku iegādi, viņš var vērsties arī pie fiksiju, noslēgt ilgtermiņu kaut kādu nomas līgumu vai tur sadarījus līgumu, kur viņi var šīs automašīnas izmantot un tādā veidā arī apgūt šo pieredzi bez liekām investīcijām šeit startā. Jā. Nu, tas ir, jā, tas ir šī brīža, teiksim, tas arī ir tas, ar ko mēs ejam pie
vairākiem, teiksim, lielākiem uzņēmumiem un aicinam arī jebkuru vērsties pie mums vai nu mums zvanot vai nu atsūtot uz mūsu info, teiksim, kad, jā, kad viņi kā uzņēmums grib arī saviem darbiniekiem dot iespēju pārvietoties ne tikai ar taksimetriem vai ar kājām vai ar, teiksim, jebko, ka viņi var arī, teiksim, darba vajadzībām izmantot arī mūsu koplietošanas mašīnas. Un šobrīd mums ir tāds pāris vietas, kur ir vairāk uzņēmumu apkārt, kas gribētu tā kā to darīt, un tad faktiski, nu jā, mēs vienkārši nodrošināsim, ka tajā vietā tās mašīnas biežāk ir, un savukārt arī viņi paši tur, teiksim, viņus varētu piedzīt. Savukārt otrs ir, ja jums ir, nu, teiksim, nezinu, liels tirdzniecības centrs vai biroja ēka, tur jau, man liekas, tā, nu, tā, kas saka, sadarbība var būt dažāda, piemēram, nu, mēs nu pat atvērām, teiksim, četrus papildus lādētājs Akropolē, jo Akropols vadība bija ļoti pretīm nākoša, un viņi, teiksim, nu, viņiem šī zaļā domāšana bija, nu, nevis visu pilnīgi tikai sarēķināt līdz pēdējiem centam, bet viņi skatās varbūt, nu, kā saka, perspektīvā, kā tad tas varētu attīstīties. Un man liekas, nu, ļoti, kā saka, ideāla stratēģija, jo klienti brauc turien, viņi jau to, kā saka, ceļu iestaigā, un man liekas, ja jūs esat, nu, nezinu, tur lielu uzņēmumu, teiksim, kuram ir biroja ēka, teiksim, tur vadībā, tad, ja jūs uzliekat pāris šādas lādētājs, es pieļauju pie sava biroja, teiksim, es pieļauju pie jums sāks braukt, nu, ne tikai ar fiksiju mašīnām, bet sāks braukt arī vairāk klienti, kas novērtē to, ka jūs, nu, ne tikai runājat, ka jūs tad zaļš, bet ka jūs tiešām arī kaut ko darat, jo tur, nu, tiešām, man liekas, liels paldies Altumam, jo ļoti daudz uzņēmumu runā, ka mēs tur, teiksim, investējam, mēs tur daram, bet tas dažreiz ir tā, ka, nu, uztaisam divas konferences un pēc tam dzīvojam tālāk, bet, nu, teiksim, jūs ne tikai, nu, kā saka, runājat to, bet jūs arī aktīvi, teiksim, investējat tādos projektos. Tā kā, nu, jā. Man ir vēl pēdējais jautājums. Es tavu aprieķinā pamanīju vienu interesantu pozīciju. Kā, kļūt pamanīju. Ja, ja darbinieks izmanto automašīnu arī savām personīgajām vajadzībām, proti darba automašīnu, jā. Tad tas ir samazināts nodoklis. Un proti uzņēmumiem jā. Tas nodoklis ir diezgan augsts, ko viņi maksā mēnesī. Jā. Vai tu var tos cipras mazliet pamatot? Jā. Nē, nu tad tur pamatot viņus nevar. Viņi ir vienkārši noteikti likumdošanā, teiksim, ka ja jums ir darba automašīna, teiksim, kur nav aprīkota, teiksim, ar to GPS, jā. Bet, nu, teiksim, tas darbinieks izmanto viņu arī privātām vajadzībām, ne tikai darba. Tad faktiski samaksāja 29, teiksim, eiro, man liekas, bija mēnesī. Minimālais, vai, nu, tas, ja tas motors ir niknāks, tad arī daudz vairāk. Tad faktiski, nu, tas darbinieks viņu var izmantot, kas, nu, kas dienas beigās tam uzņēmumam, tomēr diezgan liela papildus izmaksa vai arī darbiniekam. Tas sanāk kaut kādi 400 līdz 700 eiro gadā tikai vien. Jā. Un elektriskā mašīnām tas ir, nu, tikai 10 eiro. Tas ir, nu, uzreiz ievērojami mazāk, tas ir tikai 120, tā kā. Man liekas, ka tas arī ir vēl viens faktors, kur jau, nu, likumdevējs ir iestrādājis to, ka, nu, tomēr jāspiež tos uzņēmumus sāk domāt par videi labāku transportu. Un Edgar, man pie tevis savukārt pēdējais jautājums ir projekts ar fiksiju. Cik tas izmaksāja, cik daudz tika naudas ieinvestēts un kāda darbojas šīta visa finanšu struktūra? Nu, man jau šeit tad jādod vārds Mārim pie šī jautājuma ir. Tas būs jau šeit bišķiņ pareizāk, nu, ka klients tomēr savu izstāsta stāstu. Jā. Nē, nu kā tur noteikumi ļoti vienkārši, teiksim, Altums nofinansēja šo automašīnu iegādi kopā 2,4 miljonu, un savukārt, nu, mēs kopumā visā šajā projektā esam ieguldījuši, apmēram, 3 miljonu eiro. Tā kā, nu, tā tas ar strādā. Ok, un tev, prāt, tas atmaksājās? Nu, mēs ceram noteikti tas atmaksāsies, jā, jo, nu, uz šo brīdi mums ir, nu, teiksim, tur gan, protams, jāsaka gan, teiksim, bet mums ir gandrīz 100 tūkstoši aplikācijas lejplātas, nu, protams, ir, kur augt, jo Rīgā tomēr ir, cik 600-700 tūkstoši iedzīvotāji, tā kā drīz katram vajadzētu. Es domāju, ka, nu, nākotnē, teiksim, arī jo vairāk uzņēmumu sāks izmantot, teiksim, šīs, nu, tā kā iespējas darbiniekiem dot iespēju braukt ar elektrisko, pat ja viņi paši vēl nav nopirkuši, tas, es domāju, dot diezgan lielu, nu, atkal tādu tā kā būstu, jo, nu, jums ir, nezinu, pietiekoši liels uzņēmums, teiksim, ar 600 tūkstoši darbiniekiem, nu, teiksim, tikai to vien, ka dodot šo darbiniekiem šādu iespēju, tā kā braukt. Es domāju, ka tas būs, nu, atkal, teiksim. Tas ir viņas izlītos darbinieks, ko nozīmē vēl elektroauto. Jā, bet, nu, ja tas jautājums ir tāds, es domāju, ka mums ir vēl gadi priekšā, lai viss izglītot. Bet, man liekas, tas svarīgākais ir, nu, ka līdz finišam tur ir vēl bezgalā tālāk. Kā saka, 2050. Gads mums, principā, ir tas gala, teiksim, punkts, kur mums faktiski jāsāk dzīvot, nu, vidē, teiksim, kā saka, neitrāli, nepiesārņojot viņu. Pēc tam mums vēl teiksim, šādi podcasti vai daudz visu kaut kādas aktivitātes, viņām jābūt vēl simtiem, ne tūkstošiem.
tad varbūt mēs varam norezumēt mazliet mūsu šīsdienas mobilitāti sarunu tieši par automašīnām. Jūs man papildināt. Tad kāda mums galvenā iegūme, ja mēs kā uzņēmums, vienalga, tas ir biznesam vai pašpatēriņam, izmantojam elektro automašīnas. Tad mums ir mazāk ceļu nodokļi, nodokļu bāze kā tāda automašīna. Mums ir mazāks patēriņš par energo resursiem, jo, kā mēs zinām, mazliet lētāk pēc uz kilovatstundu nekā degviela vai visu patēriņu kopsumā. Mums ir tīpaši Rīgā ir mazāk stāvvietu izmaksas, attiecīgās dažādās pilsētās ir iebraušanas ietaupījums mums ir. Mums ir mazāk detaļas, kas jāmaina automašīnā itošās, kas vēl mums ir no finansiālā, kas vēl mums ir. Tie paši nodokļi. Nodokļi ir tos pieminējums. Ir uzņēmuma nodokļi mazāki. Tad mums ir... Vēl ir viens ļoti liels pluss, ka var braukt pa sabiedriskā transporta joslām, kas dažreiz ietaupa ļoti daudz laika, kur vērtība arī ir jā, liela. Jā, tieši tādi sabiedriskā transporta joslas mums ir. Tad mums ir ilgspējīga domāšana, tas varbūt no finansiāli, bet kopsumā mēs varam izlīdzot savus patērētājus un informēt vienalga, vai tas ir uzņēmuma robežās, vai tas ir biznesa robežās, kā kāršērings, lai uzņēmēji, ne tikai uzņēmēji, bet arī privātpersonas ar laiku sāktu izmantot mobilitāti. Mēs varam izmantot kā powerbank, ja ne tagad, tad pēc tuvākajos gados ar šajā automašīnas mums ir pagarinātas garantijas. Dzinēja man, tā liekas, nedod 8 gadu garantiju. Ko savukārt dod automašīnu baterijām, kas vēl māri tāds varbūt, kas ir piemirsts. Nē, nu, domāju, tas galvenais ir, ka šobrīd jau tu viņu var izmantot gandrīz bez jebkāda stresa, teiksim, vai tu esi nu, benzīna lietotājs vai elektriskās, jo faktiski nu, tā infrastruktūra, kas mums šobrīd ir Latvijā, protams, viņa turpinās uzlaboties. Un man, protams, bija drusku, kā saka Škrobe, ka man bija jāstāv kuldīgā rindā aiz divām fiksiju mašīnām, kas tur uz vienīgā lādētāja lādējās, bet tā kā tu ļoti ātri to tu pielādēšanu tomēr izdari, tad tas, nu, kā saka, tas nav tas ierobežojums, kādēļ, nu, varbūt tu to neizmanto. Bet man liekas, jā, ka, nu, teiksim, šī automašīna ir vienozīmīgi dinamiska, lai arī viņa, nu, tā kā liekas elektriska un kas tad tur var būt, viņa faktiski, nu, dēļ tās elektromotora specifikas, viņa ir dinamiskāka nekā benzīna uz maziem, tā kā, ātrumiem, jo visa jauda, tā kā, nāk uzreiz. Savukārt man no malas vērtējums ir tāds, es sliecos māri piekrist tiem aprēķiniem, kas ir mazliet teorētiski, bet vēl joprojām patiesi, kad elektroauto tādā 5 gadu termiņā pret jaunu automašīnu nostājas kaut kur līdzvērtīgās pozīcijās. Vai tas atmaksājas jūsu uzņēmumam vai nē? Man liekas, tā ir labi iespēja to testēt, tāpēc ir fiksija parks vai nē, un māru noteikti sarunāt mašīnas, lai testēt, izbraukt, saprast, kā to pieņem darbinieki vai nepieņem. No perspektīvas, no dabas draudzības, es domāju, CO2 izmeši, pat ja mēs nevienmēr ikdienā tam pieskremies un tā baigi aizdomājamies, tā noteikti ir dienas kārtībā problēma visai planētai, Eiropai viennozīmīgi. Arī Latvijā par to vairāk runājam, tā klimata neutralitāte, kas ir piesaukta 2050. Gadā, nu, Mēs kā uzņēmēji nevaram būt vienaldzīgi. Es domāju, ka tas jāņem vērā. Vai šis modelis der, vai tās automašīnas sākt izmantot, daļai izmantot, vai kaut kad ilgtermiņā. Tas katram jāpieņem savus lēmumus, bet opcijas ir, finansējums ir pieejams, automašīnas ir pieejams. Ne, man liekas, tikai jābrauc tālāk un jāsaprot, kas katram darī individuāli. Paldies jums par dalību šinī podcastā. Paldies Edgar, paldies Māri. Un tad jau tiekamies ielās.